Labrīt! Šodien 8. oktobris. Sākšu es ar oktobra ziņām. Kāds brīdis jau viņi pagājis. Par septembri īsti neatkārtošu, bet ja atcerties, tad septembrim 1. septembrī bija tāds dzimības datums, ar kuru sāk tātad materializēties ar materiālajā plānā, iezemēties teiksim, jaunais laikmets vai zelta laikmets, vai tas, kas līdz šim astrālajā plānā, enerģētiskajā plānā bija jau atnācis. Un tas ir liels tāds, liela pārmaiņu sākums, jo, protams, tas ir, kā mēs visi gribam, lai tas noteikti materiāli redzam, mēs saprotam, izmaiņas uz labo pusi arī taustāmā veidā. Un tieši oktobra šobrīd iezīmējas ar tādām ļoti labvēlīgām enerģijām. Jau septembrī es teicu, ka septembris aizsāks, kur liekat pamatus visai turpmākajai dzīvei savai. Tad it sevišķi oktobrī enerģija, varētu teikt tā, ir piepildīta ar tādu kā pārbagātību dažādās izpausmēs. Tā kā tā ir enerģija, tad viņa satura potenciālu bagātībai, kurā ir viss. Es to nosaucu kā bagātīga enerģija. Un tas, kā to izmantot, ir tas, ka oktobrs ir ļoti, ļoti jaudīgs, teiksim, vai intensīvs mēnesis priekš tā, lai cilvēks sapņotu, plānotu, vizualizētu un galvā, teiksim, strādātu ar dažādiem tēliem. Tātad plānot, vizualizēt, strādāt ar tēliem. Tādā veidā redzamajā plānā vēl pagaidām tā kā maz kas aug, bet mēnesis arī iesaka sevi tā kā vairāk nevis uz āru aktīvi darboties, bet darboties sevi iekšā, jo šis darbības ir cilvēks pats veids. Viņš domā par savu visu nākamo dzīvi. Un šajā mēnesī tie, kuri iedziļinās, tie var mēģināt sajust potenciālu, jeb iespējas savām nākotnes idejām, attiecībām, projektiem, ko nes šī enerģija. Tāpēc viņa ir bagātīga, ka mēs sajūtam to potenciālu. Iespējamības. Tad viss gaisā ir, tikai tagad vajag pielikt klāt pašam ar savām, pielikšu klāt arī domas, ar savām šīm iekšējām darbībām, gan idejas, gan plānus, gan attiecības, gan dažādi veidi darbības vai projektus, ko jūs gribat savā dzīvē turpmāk, lai tas realizētos. Idejas, projekti, dažādi veidi, mēs tieši saskarsim. Līdz ar to šīm mēneša laikā varbūt vairāk kā citreiz vajadzētu vizualizēt kaut ko, vai pameditēt, ja vienkārši pasēdēt domās ar sevi un paskatīties griestos,
vai ļauties savam domu gājienam ar domu, kā, ko es gribētu savā dzīvē turpmāk, teiksim, nu, vismaz turpmākajos 100 gados. Ar domu tādu, ka jo labāk šajā mēnesī spēsi izsapņot vai sasapņot to, ko tu gribi, jo vairāk pēc tam būs tas realizēsies nākotnē. Jo vairāk tu sasapņos tagad, jo vairāk būs nākotnē. Un, protams, sevišķi 17. Gadā, jo tuvāko gadu, protams, mēs ietekmējam, ja? Un gan domas, es arī pierakstīšu kādu gan emocijas, ir izeja materiāls tam, ko, ar kuru mēs būvējam tālāk savu to, ko mēs gribam, realizāciju. Bet tieši oktobrī, tā kā ir šī enerģija, tad oktobrī vajag skatīties un domāt līdz, ko domājat, un skatīties, kādas ir emocijas, vēlams maksimāli, nu, lai tās būtu tādas, kādas jūs arī gribat izjust turpmāk, jo tas, kādas būs domas un emocijas, ļoti ietekmēs to, kāds jums pašiem katram būs oktobris. Ja, tas ir interesanti, ka oktobrī tāds darbojas. Līdz ar to vajag atcerēties, ka vēlreiz un vēlreiz, protams, ir daudz par to runāts un tas teikts, ka to, kā es, kā katrs mēs, kā es reaģēju uz dzīvi, kā es iedarbojos uz dzīvi vai uz to, kas notiek, vai uz cilvēkiem, kas man apkārt, tā ir manas pašas izvēle. Pilnīgi brīva. Es varu izvēlēties reaģēt tā, es varu izvēlēties reaģēt šitā, es varu izvēlēties iedarboties tā, es varu izvēlēties iedarboties šitā. Un tā ir viena no galvenajām lietām, ko vajag, nu, tā kā oktobrī turēt visu laiku, tā kā domās, ka tā ir mana brīva izvēle, kā es reaģēju. Ja? Es varu nekā nereaģēt, un arī tā būs reakcija. Tāpēc tātad vēlreiz tiek uzsvērts, nu, kas nu kuram ir, ja? Gan citi skaita mantras, citi lūkšanas, citi afirmācijas, ja? Jo, nu, tieši tātad mēs domājam, mēs arī runājam vārdos, vārdi, tā kā ir šīta bagātīgā enerģija, tad oktobri izteiktajiem vārdiem vai nodomātajām idejām ir ļoti liela tā nozīme vai spēks. Un tāpēc es gan skaitīt mantras, gan lūkšanas, gan afirmācijas, ja, vai izteikt vārdos to, ko gribat jūs, vai ņemt papīru un rakstīt, ko gribat jūs, jo tieši šajā mēnesī tie izteiktie vai uzrakstītie vārdi būs ar spēcīgu efektu, lai realizētos nākotnē. Protams, kad enerģijas arī nauks un arī tiek padotas secīgi, ja, pēc septembra, kas bija vairāk tāds vairāk ieiešana sevī kā pilnīgi tukšuma punkts vai apstāšanās pirms vispār kaut ko sākt. Ja. Tad septembrī varēja nobremzēties, apstāties, ok, es stāvu, un tad tagad oktobrī jau var sākt domāt un teikt vārdos, ko es gribu nākamajos 100 gados, kādu es gribu redzēt planētu Zemi, kādu es gribu redzēt planētu Zemes 7 miljardus iedzīvotājus, kādas es gribu redzēt savas Zemes Latvijas ietvaros, kādas izmaiņas, ja, kādas es gribu redzēt. Es zinu, savas apkārtnes un kaimiņu tuvējo vai savu tuvinieku un sevis attiecības vai sfēru un ko es gribu pats savā personīgajā dzīvē. Līdz ar to tiek arī uzsvērts, ka vajadzētu paskatīties oktobrī, kādu mūziku vai kādus vārdus cilvēku klausās un izvēlās. Kādus vārdus jūs lasat. Jā,
vai žurnāls, vai avīzes, vai kaut kādu grāmatu, jā, tad varbūt tieši oktobrī vajadzētu varbūt paņemt, varbūt pārāk piedomāt pie tā, ko lasāt, jā. Nevis kaut kādas reklāmas lapeles, bet varbūt kādu literatūru iedvesmojošāku. Un izvēlēties, ko redzēt. Ja, jo redzēt, tie ir tēli, lasīt, tie ir vārdi, mūzika, arī vārdi un vibrācija, kas arī reiz domas. Tieši oktobrī pie tā piedomāt, vai tad speciāli varbūt uzlikt fonā kādu mūziku, kas iedvesmo jums par to, ko gribas sasniegt dzīvē tālāk. Un, nu, ja ir kāda saskarsme ar domabiedriem, tad varat palūgt kādam, nu, vai viens otram ieraudzīt tos negatīvos šablonus domāšanā. Jo pašam cilvēkam parasti to ir grūti izķert, ka cilvēks runā un domā, un tad kāds no malas klausās, un tad viņam ir vieglāk vienkārši pateikt, redz, kāpēc tu šajā vietā tik negatīvi domā, nu, kāpēc tev ir tāds šablons, ka tas nenotiks, jeb kāpēc tu domā, ka tā nevar, jeb kāpēc tu domā, ka tur jau risinājuma nav. Tādā veidā varbūt kāds no malas vieglāk var norādīt uz to, kurš uz domāšanas, teiksim, kaut kāds knips vai šablons ir aizķēries. Un pie tā arī ir tas, ka tieši oktobrs ir mēnesis, kad vajag piedomāt un padomāt par to, kā izdziedināt savu iekšējo kritiķi. Mēs jau zinām, ka tas arī, protams, nāk no bērnības un vecāku audzināšanas, bet ir tās teikums laiks kļūt pašiem sev par vecākiem. Līdz ar to pieņemt sevi pilnībā ar tādu pieņemšanas un akceptēšanas sajūtu. Un viens no variantiem ir pieņemt un izteikt skaļu lēmumu, kad es šobrīd pieņemu, kad mans lēmums ir, ka es pats sev patīku tāds, kāds es esmu. Tas ir mans lēmums, kur es esmu pieņēmusi. Šodien sev pateikt, kad no šodienas es nolēmu, ka es sev patīku tāds, kāds es esmu. Es sev patīku tāds, kāds es esmu. Tātad. Sevi. Un atļaut un pieņemt, man teiksim tā, kļūdīties pašam sev. Tikai dodu divi piemēri, tas tā kā varbūt ir vieglāk, kad mēs iedomājamies ļoti mazu bērnu, kurš, teiksim, viena gada vecumā mācās staigāt, vai arī ļoti mazu kucēnu, kurš kaut ko mācās darīt. Tad, kad mācās maza bērna staigāt, mēs taču viņu nerājam un nekritizējam pie katra, teiksim, viņa soļa, kad viņš atkal apsēžas uz divena, kad viņš atkal nogāžas, kad viņš atkal nevar paiet, kad viņš paklūp. Tieši otrādi mēs viņu uzmundrinām, mēs varam, tā labi sanāca, redz, pamēģina vēl. Ar tādu pašu attieksmi mēģināt piedomāt un skatīties uz sevi, kad tu pats kļūdies kaut kur. Jo tā, ka mēs izaugam un kļūdamies, tad parasti cilvēkam ir izveidojies priekšstats, ka tu kļūdīties nedrīkst, kļūdīties ir slikti. Bet patiesībā kļūdu nav, ir tikai mēģinājumi un caur mēģinājumiem mēs iemācāmies darīt kaut kādu veidu lietas. Šīs ir divas tēmas, pa kurām vajadzētu strādāt katram ar sevi tieši oktobrī. Varbūt no mazliet tādiem iedvesmu
iedvesmojošākiem teikumiem ir tas, ka oktobrī sāks stāties lietas savās vietās. Jā. Nevar teikt, ka daudz kas uzreiz sastāsies par vietām un viss būs ļoti labi, bet kad varēs sākt ieraudzīt arī kaut materiālajā plānā kaut kādus rezultātus, jeb tam, kā gada laikā katrs sevi ir izdziļinājis vai ar sevi ir strādājis, tad tas sāks spausties. Un arī mēs cilvēki sāksim redzēt ceļu uz priekšu, jo lietas sāks kārtoties. Tā kā mēs skatāmies uz priekšu, un visas lietas ir, teiksim, pa priekšu bardakā, pēc tam haosā, un neko nevar redzēt, tad tagad, tad, kad lēnām tās lietas sāks stāties katras savās vietās, tad paliek skaidrāks skats, tad mēs redzam ceļu, tad mēs zinām, kur iet. Tā kā, nu, tas var būt no šīs puses labā ziņa. Tā. Tālāk. Kāda enerģija tik oktobrī? Kādu enerģiju oktobris, oktobra mēnesis mums nes? Trīs lielie mūsu enerģiju devēji, teiksim tā, lielā centrālā saule, tālāk mūsu saules logos un mūsu zemes logos, mēs visi trīs, raida, zinām, diezgan harmonisku enerģiju, bez tādām asām vai krasām pārmaiņām, jeb svārstībām, līdz ar to tas sekmē to mūsu, teiksim, sapņošanu vai mūsu domāšanu, ja, vai mūsu iztēlošanos. Šis enerģijas plūdums ir samērā vienmērīgs, ja, samērā tāds harmonisks. Kas palīdz audzēt to jauno, tātad to jauno, ko mēs oktobrī sadomāsim, izsapņosim, iztēlosimies, kāda ir viena dzīve, tad šī enerģija veicina, lai tas iesētos un lai tas jau augtu. Harmoniska augšana. Un oktobrī turpinās mazliet jau tas, gan, kas, ko es teicu, septembrī, gan arī tas, kas varbūt jau sāka ieskanēties vasarā, tātad, kad oktobrī tiek nostiprināts jaunais. Jā, tas ir tas pats, ka tā enerģija dod iespēju tam jaunajam augt. Tātad nostiprinās jaunā apziņa, nostiprinās tas jaunais, kas šobrīd ir sasniegts, cik daudz ir izdziedināts. Cilvēkam nostiprinās iztīrītie enerģētiskie ķermeņi, cilvēkam nostiprinās enerģētisko ķermeņu harmonija, ja? Lai tas viss varētu materializēties vai iematerializēties fiziskajā plānā. Oktobris ar šo savu harmonisko enerģiju zināmā mērā tā kā līgani, nu, var teikt, vai līdzsvaroti, tā kā veco, pāriet no vecā uz jauno, ja, bez tādām kaut kādām revolucionārajām izmaiņām, ja, bet gan plūstoši. Tātad vecā nomaiņa ir tas, ka vēl ar vienu, protams, neutralizējas un transformējas pagātnes pieredze. Tātad pagātnes pieredze, ar kuru mēs turpinām.
laikmetam strādā, transformējas un pārkārtojas un neutralizējas un savukārt aktivizējas katra cilvēka dziļākās, ja patiesās vēlmes. Ja. Dziļākās patiesās vēlmes. Ja mēs septembrī apstājāmies un tagad oktobrī ļaujamies sevis domāšanas procesam, sevis izstēles procesam, ja, tāpēc arī vajag aktivizēt šīs dziļākās patiesās vēlmes, lai oktobrī mēs iesāktu tieši šīs sēklas, ja, nevis kaut kādas tur izdomātas, ja, ko grib citi, ja, bet ko patiesi dzīvojas pats. Pie reizes atcerieties, protams, ka arī oktobrī ja, procesi arvien pātrinās un situācijas, nu, teiksim, tā saprasējas, ja sakoncentrējas. Un oktobra enerģētika sāk ļaut vai ļaus paskatīties uz situācijām un problēmām, kas ir tās pašas, bet jau no cita skatu punkta un daudz dziļāk. Tas, protams, pateicoties arī tam, ka šis dziļākais, tas, ko katrs cilvēks grib aktivizējas. Bet tad, kad mēs uz tām pašām situācijām, tām pašām problēmām ieraudzīsim pēkšņi, to var saukt arī par atklausmēm, vai paskatīsimies uz to no šīs dziļākā skatu punkta, tā rezultātā mums pašiem mainīsies koncepcijas par to, ja, kas kā un kāpēc. Jau mazliet konkrētāk runājot tā visa rezultātā mēnesis ir tāds apzinātības, dzīves pārvērtēšanas, apjausmas, tātad apzināties, pārvērtēt, apjaust, kā es teicu, pilns ar atklāsmēm. Kā rezultātā, gan arī tas, ka mēs paskatīsimies no citu skatu punktu uz visādām problēmām, dažādiem vai dažādiem jautājumiem, tad mēs sāksim attiekties vispār pret visu, kas ir un pret dzīvi savādāk. Šajā mēnesī turpina zūst ilūzijas. Un, nu, teiksim tā, mums nākas saskarties ar kaut ko no savādāku un jaunu. Jo, ja nokrīt plīvurs, mēs ieraugam, izrādās, ka bez tā plīvura ir pilnīgi savādāk. Un oktobrs var būt tādu diezgan izteiktu lielu pārmaiņu laiks iekšēji, kad izrādās, ka tam, kam mēs ticējām vai domājām, ka tas tā ir iepriekšējos 20 gadus, pēkšņi vienas atklāsums rezultātā, mēs saprotam, ka tas pilnīgi viss, ko 20 gadus mēs tur tā redzējām, izrādās tur pilnīgi savādāk. Mēs skatījāmies ar kaut kādām dzeltenām brillēm, izrādās dzeltenās brilles nokrita nost un pēkšņi zaļā krāsa pārvērtās par zilo vai otrādi. Un tos visus 20 gadus mēs pārskatīsim pilnīgi citā gaismā. Un šī pārvērtēšana, nu, viņa notiks tādā veidā, mēs, nu, tas, kā mēs domājam, tas nenozīmē, ka tas ir slikti vai labi. Vienkārši tagad mēs ieraudzīsim, ka ir principā pilnīgi savādā. Un koncertiem cilvēkiem, protams, būs grūtāk, jo šis te jaunais skats un jaunā koncepcija vai jaunā izpratne, teiksim tā, viņu nāksies pieņemt un pateicoties tai, nu, nāksies visu pārvērtēt, jā, saskaņā ar šo jauno redzējumu. Un pārvērtēt nāksies ļoti daudz ko gan savu dzīvi, gan savas attiecības, gan ar sevi, gan ar citiem.
gan savu darbu, ja teiksim, karjeras aspektu, gan kaut kādas savas prioritātes dzīvē var pilnīgi izmainīties. Nu, tas, protams, nav viegli, jo vispār jau, nu, ja drošības sajūta sevī nav īpaši attīstīta, nav iztīrīta vai attīstīta, tad ir ļoti grūti nomainīt kaut kādas fundamentālas pamata lietas, uz kurām mēs līdz šim varbūt visu savu dzīvi balstījām. Ja, tad pirmajā brīdī liekas, ko tad man pamats pazūdzam kājām ārprāts, kas tad būs, ja? Bet reāli būs cits pamats, būs vienkārši jauns un savādāks. Nu, tas process nav viegls, ja, cevišķi, nu, tā konservatīvākiem cilvēkiem, ja, vieglāk ir, ja tu ļauj iestāt pārmaiņām. Bet arī, ja zini, ka tā ir, tad jau vieglāk. Tāpēc ieteikums ir vērot notiekošo, ja, vienkārši skatīties, kā ir, un izdarīt secinājumus. Vērot un vēlreiz vērot un izdarīt secinājumus. Vērot un secināt. Un saprast, ka jā, būs tā, ka daudz ir ieraudzījis, ka dzīvo ilūzijās, ka maldījās, ka nebija tā, kā es labi domāju. Un, nu, mans ieteikums, protams, nebaidīties no tā, jā, un bez bailēm laist tos maldus un ilūzijas, jā. Arī viņiem bija vieta, arī vajadzēja, lai mēs apgūtu pieredzi, lai mēs saprastu, kā ir. Un tas bija vajadzīgs, vienkārši tagad vairāk. Turmākajai mūsu attīstībai tas vairs nekalpo līdz ar to laižam vaļā. Tāpēc, pa cik ir tāds pārvērtējums, un ja tas ir visiem cilvēkiem, ja, vairāk vai mazāk, tad var būt kaut kāda pārsteiguma vai negaidītas lietas. Ja. Bet, nu, ar to vajag vienkārši rēķināties. Ko es varētu teikt pie plusiem? Kad nezināmais izgaismosies, ja, sapratīsies, nāks atklāsmes, apzināsies un ieraudzīsies. Ja. Tātad, nu, man šķiet, ka tas ir tāds liels plus, kad parasti to, ko nevar saprast vai to, ko neredz, vai nevar ieraudzīt, ja. Tad būs iespējas saskatīt gan savas atkarības, gan cēloņus un sekas kaut kādām savām rīcībām. Ja. Un atkal pārvērtēt, principā, praktiski visu. Pārvērtēšana. Un tā kā jums iepriekš teicu, ja, tad tās sēklas jaunās vajag sēt pēc tās pārvērtēšanas, ja, tās domas un tās vecās ilūzijas nav ko īpaši domāt. Un viņas vizualizēt un ar viņām strādāt, ja? Bet vai ar šo jauno izpratni, jā, vai cik grūti vai viegli to ir pieņemt vai nepieņemt. Pie vērošanas un secināšanas jau var arī praktizēt pateicību. Pateicība. Jā. Paldies ilūzijām, paldies meldiem, paldies meliem, ka tā bija vajadzēja. Un palīdzēt var, nu, kaut kādas mērenas slodzes, pasteigas ārā un duša. Ja, un tas, nu, kaut ko jaunu atklājat un pirmās 5 minūtes nevar saprast, ieiet dušā. Kaut ko jaunu atklājat un liekas, ka visa dzīve ārpēc jāsamaina tagad ar kājām gaisā, ka pasteigāt mežā pusstundu, ja, dabā. Nu, galīgi nevar paskrienat fizisko slodzi, iedodat ķermenim, ja. Lai fizikā, fiziskajā plānā tas aktivizējas, tad energetiski tas sāk strādāt vai plūdīs. Nu, šīs te ilūzijas un pašapmāns, jā, viņš bruks. Nu, ilūzija brukšana vispār jau ir diezgan nav viegla lieta, es teikšu tā. Ja. Septembrī
šim te visam procesam, kas tagad oktobrī notiks, vai notiek mūs gatavoja. Septembrī ļoti daudzus attīrīja, no visa liekā atcerieties, es vēl teicu, labāk septembrī atdodiet labprātīgi, ja ne, oktobrī paņems nos. Ja. Tad, ja septembrī no kaut kādām ilūzijām, maldiem vai meliem, vēl rozā brillēm kaut kādā sfērā negribēja atšķirties, tad oktobrs vienkārši tās rozā brilles jums noņems, jūs ieraudzīsiet to, kā tas ir. Vai tas patīk vai nē. Ja. Protams, ka vieglāk, kad ja septembrī mēs jau nometām tās rozā brilles un atteicāmies no tiem maldiem ilūzijām, kaut kādām uzbūvētām konstrukcijām vai šabloniem, ja, tad oktobrī jau ir vieglāk. Uz tā rēķina, ka tad septembrī jau liekais prom. Atbrīvojas tā brīva telpa, atbrīvojas brīva enerģija. Un tas dos iespēju apzināties vai ieraudzīt to, kas iepriekš nu, tā kā bija noslēgts, bet, nu, ka mēs tā kā netikām klāt. Ja? Nu, protams, ka tā pilnā ūdens glāzē vairs neko klāt nevar pieliet, tāpēc lieko aizdevi prom. Tagad ir brīva vieta, brīva telpa. Un tas, kas līdz šim mums bija, acīm slēgt, neredzams, vai kam mēs nevarējām nekādīgi piekļūt klāt, lai to saprastu, tagad tas tiek... Tagad tam ir vieta un enerģija, un tas tiek mums atklāts, vai mēs to ieraugam. Process oktobrī nav vieglas no šī skatu punkta raugoties, un, protams, tiem cilvēkiem, kas vairāk pretosies tam visām, jā, tiem tas oktobrs būs sapīgāks. Tāpēc nu, to jauno informāciju, tās jaunās atklāsmes, ir to skatu bez tām rozām brillēm, ieteicams pieņemt, jo tas dos vairāk labumu. Tas padarīs laimīgākus, padarīs pārliecinātākus, padarīs apzinātākus. Ja? Tā pretošanās vairāk radīs sāpes. Un jā, vēlreiz tiek uzsvērts, ka tā pārvērtējot nāksies ļoti daudz ko mainīt un salikt prioritātes savādāk. Ja? Mainīt un sakārtot savādāk. Es teikšu tā pārkārtot. Mainīt un pārkārtot. Pavisam elementāri varētu būt, piemēram, pirmajā vietā bija rūpēties par radiem, otrajā vietā bija darbs un trešajā vietā bija sava veselība, tad pēkšņi tagad viss var samainīties kājām gaisā. Pirmajā vietā var būt veselība, otrajā vietā darbs un trešajā radi. Ja var apgriezties viss kājām gaisā, var vienkārši pārkārtoties savādākā kārtībā. Bet, jā, brīdī, kad tas notiek, ir mazliet dīvaini, jo kā tā, it sevišķi, ja tas ir bijis ilgu laiku, 20 gadus, 40 gadus, visu dzīvi tā ir bijis, nu kā tā, nu tagad būs savādāk, nu ārprāts. Ja, pirmajā brīdī tas ir ļoti dīvaini, ļoti, bet, nu, pavēcam vairs, kā saka, nevar, jā, ja? Pa jaunam vēl negribas, jā, ja? Vēl gribas pretoties. Tāpēc caur oktobri vajadzētu piedomāt iet ar vieglumu un pateicību, jā, ja, ka ir, ka šādas pārmaiņas notiek, jo, principā, tas ir sākums izmaiņām. Tas ir tikai sākums. Es nenozīmēju visu gadu, tātad 16. Gads, ja, kā bija griezumā, pa mēnešiem, kad tātad bija ziemā, tur tīrījumus pavasarī, vasarā, un tad septembrī nobremzēja, un oktobrs novembrs tie divi mēneši, kad ir, nu, tā kā lūzuma ir pagrieziena punkts ar domu, ka 17. Gadā cilvēks iet ar pilnīgi jaunu apziņu. Un tātad oktobrs un novembrs tieši tie mēneši, kad mainās, jā. Vēl varbūt decembrs pieķersies klāt, nu, tad
Tātad oktobrs, jā, oktobrs sācies, 1. oktobrs ir sākums šim te izmaiņām, nu, teiksim, galvā, uztverē domāšanā jeb apziņā, kas sāk notikt. Cilvēks mainās, jā, ir sākums cilvēka izmaiņā. Tā varētu to modēvēt. Tā. Vēlreiz un vēlreiz oktobrī tā enerģētika ar to potenciālu, viņa ir nu, ar jaunu un radošu potenciālu. Līdz ar to, viens no jautājumiem, par kuru var padomāt, ko jaunu jūs savā dzīvē gribat sākt. Un var arī darīt tā, ka to, ko jūs jau darat, var darīt pa jaunam un var darīt radoši. Vispār, ko jaunu darīt? Vai to, ko jau darāt, darīt pa jaunam vai jaunā veidā? Vai pielikt klāt radošanu? Tas oktobrī vienkārši nu, vairāk būs akcentēts un to vieglāk būs izdarīt. Tieši radošajām darbībām, ja tieši radošumam, būs, teiksim, šis enerģijas pieplūdums, ja. Un vēl ir vien tā maza praksa, kad ir oktobrī tā kā ir tāda enerģētika, tad kādā no brīžiem vienalga jūs iekšēji varat sajust tādu kā laimes vai prieka vilni, vienalga, bet iekšā sev. Pēkšņi ejiet pa mežu, pēkšņi sajūtaties priecīgi un laimīgi vai piecerieties no rīta un tā sajūtaties. Tad šo sajūtu vai kādu brīdi pakultivēt sevī un pamēģināt viņu piefiksēt un jo tā ir no iekšpuses nākoša sajūta. Tas nav tā, ka no ārpuses kāds jums tur padarīja jūs laimīgus, ja ieraudzījāt sauli vai tu, nezinu, puķīti un sākāt teicāties. Bet noķert to, ka viņa nenokā vienkārši no iekšas iznāca, ja ārējais iemesls nav. Tad tos brīžus mēģināt akcentēt vai piefiksēt vai noteiksim, ar domu, kad vēlāk jūs varat tādā stāvoklī ieiet, kad jūs vēlaties. Tātad septembrī bija tas stobrītis un tīrīšanās, un tagad tā jaunā lainā iztēlē ielikšana ir tas fundaments, kuru katrs sev ieliek, tas pamats. Mazliet labā ziņa arī, protams, tā, ka cilvēks sāk pamazām, sāks tikai justies stabilāk. Ja, pēc ir bilde paliek tīrāka, klārāka, skaidrāka, ceļš uz priekšu ieraugāms. Ja. Lai arī ar to, ka viss mainās, nu, grūti būs tiem, kas tās pārmaiņas un to brīdi noņemšanu, ja ilūziju maltu plīvu ar noņemšanu, protams, nepieņems. Ja, bet nu, ja pieņem un iet viegli, tad tas palīdzēs stabilizēties. Un šis te radošums tajā enerģijā
palīdzēs vairāk mazliet arī profesionālā ziņā, ja, jo tur jūs varēsiet radoši izpausties, tā kā tas arī pie plusiem. Un mazliet būs lielāka skaidrība par to, kur ejat un kāpēc, ja vismaz nojausma kaut kādi, ja tāds virziens, ja. Varbūt nevēl skaidri varētu vārdos definēt to, ja. Bet nu vismaz kaut kāda sapratne, kad kaut kur vismaz virzās vai uz kaut kādu pusi, ja, notiek kustība. Varbūt mazliet šis te tā kā tas ir iekšējais darbs katram ar sevi oktobrī, tad varbūt arī sajūtas tādas, ka ir tā kā, nu, tā kā tukšums, tā kā stāv, nekas nenotiek, ja, jo nu, kā var teikt, ka nenotiek, ja es sežu dīvānu un domāju to, ko es gribu savā dzīvē nākamajos 100 gados, ja, tad process notiek, bet vienkārši, nu, viņš notiek iekšpusē, nevis ārēji. Un arī visi šīs te, jā, tikko nosauktās tās pārmaiņu pazīmes, tas ir arī tāpēc, ka oktobrī Zemes energoinformatīvais lauks pārkārtojas. Tātad Zemē ir savs energoinformatīvais lauks un tas pārkārtojas. Sakārtojas pa jaunu, samainās, apmainās vietā un nomainās. Ja. Tāpēc arī mums visi šīs te pārkārtošanās un nomainās katram savā dzīvē. Nosaudreiz rūpīšajā lielais vārds ir tātad pārvērtēšana, pārkārtošana. Pārmaiņa. Tie trīs pamata vārdi oktobrī. Nu jā, mums ir tieši 7., 8. un 9. oktobrs, jo ir trīs dienas, tas pēc vēdiskām tradīcijām, kad īpaši gadā sevi var piepildīt ar radošo enerģiju. Tāda nianse, ka pasaulē notiek tāda lieta, ka noteiksim tā, satricinājuma vai trieciena rezultātā šķelšanās. No sašķēlums, sašķelšanās, tad jebkuras jomas un jebkādā veidā tiks izskratītas, jeb izpurinātas, kaut kāda satricinājuma, nu, kad purina, jā, vai nu, tad, principā, nu, te, nezinu, tepiķi putekļus purina ārā, jā, tad notiek kaut kāds trieciens ar tepiķim, jā. Kā rezultātā ir sašķelšanās, un šo te šķelšanos varēs, tā ka varbūt vairāk vērot tādā sabiedrībā vai dažādās grupās, jo tā notiks, nu, teiksim, tādos lielos fundamentālās lietās, kuras mums likās, ka nav maināmas. Ja. Ļoti lielās grupās, ļoti lielās reliģiskās novirzienos, partijās, kaut kādās ANO organizācijās. Mums likās, ka jā, no ANO organizācija, tāda organizācija, viņa bija pēkšņi, hop, sašķījās divās daļās vai pat trijās. Pilnīgi dažādi novirzieni. Tad varbūt, teiksim, nu, kas kristieši skatās uz islāmistiem, islāmisti uz kristiešiem, kā uz tādu lielu viengabalainu masu. Pēkšņi, hops, islāms iekšpusē sašķījās. Vispār tur viens tāds, viens šitāds, divu pretējās nometnēs.
Lūk, tātad, nu, tāpat partija, ja, nu, pie tā mēs jau esam mazliet varbūt pieraduši, ja, ka viens partijas ietveros, pēkšņi izveidojas, nezinu, divas domu biedru grupas, kas ir pilnīgi radikāli pretējiem uzskatiem, ja, un viņš vienkārši sašķiļās. Nu, tāda te šķelšanās. Tātad, oktobrī sāks izpausties. Nu, tad ieteikumu oktobrī vēlreiz vērot sevi, skatīties no malas, ieskatīties savā būtībā dziļāk, palēnināt savas ārējās darbības, tā, lai var novērot sevi un savas domas, un paskatīties, jo, ja tas temps būs pārāk ātrs, tad var gadīties, ka nu, cilvēku noliek bišķiņ saslimt. Lai viņš pabir kultā, lai to tempu mazinātu. Turpinās veco bloku noņemšana, ja vēl kāds ir palicis. Un pie pārmaiņām, jā, mainīt uzskatus par dzīvi vispār. Mainīt uzskatus. Nu, teiksim tā, visplašākajā nozīmē par jebko. Es gribu teikt, dariet to bez bailēm. Vai nebaidīties mainīt uzskatus. Jā. Jā, es vakar uzskatīju tā, bet es šodien no rīta sapratu, kā visus iepriekšējos 45 gadus, arī vai visu, nezinu, 55 gadus vai 65, jā, atkarībā, vai visu dzīvi, vai, teiksim, pēdējos 5 gadus, es biju uzskatījusi nepareizi, un šovakar es savus uzskatus mainu. Un ir tāds viens ļoti labs jautājums, kuru vajadzētu tik uzdot sev, ja par ko varētu domāt, lai radoši izmantotu savās domās šo oktobra enerģiju. Kāda var būt mana dzīve? Tās labākajā variantā. Tas būtu jautājums, ar kuru var celties iet gulēt un visu dienu par to domāt. Ja tas uzvedinās uz to, tieksim, radošo noskaņojumu, lai domātu par savu dzīves nu, jauno ideju vai sēklu iesēšanu nākamajiem 100 gadiem savā dzīvē, ko es gribu sasniegt. Vai kādu es gribu savu dzīvi. Es runāju par klimatu, mazliet tikai atgādināšu, ja, kad tātad bija runāts par to, ka klimats pie mums var kļūt kontinentālāks, līdz ar to varbūt tas nozīmē, ka nevis maigāks, bet asāks, kas varbūt mums ir neierasti. Gribu atgādināt arī no pagājušās reizes, kad fiziskais ķermenis no 1. septembra ir sācis mainīties līdzi visām tām izmaiņām, kas ir notikuši enerģētiskajos plānos. Ja, un fiziskais ķermenis pārkārtojas diezgan ātri, jo viņam līdz 2018. gada pavasarim
vajadzētu pārkārtoties tā, lai viņš spētu uzņemt visas tās, visu to jauno informāciju, ko enerģijas nes. Jā, tātad klimats, kontinentālāks, fiziskais ķermenis. Arī tātad fiziskais ķermenis mums ir sācis pārkārtoties. Un vēlreiz un vēlreiz apzināti, ja kaut kur sāp, tad pirmais, ko padomājiet, ka jā, lai tas bloks no turienes notīrās, vai ja man kaut kas jāsaprot, jo sāpes ķermenī, pirmais, ko ķermenis saka, šeit ir bloks, šeit ir bloks, šeit ir bloks, lūdzu noņemiet arī to fiziskajā plānā. Jā, varbūt enerģētiskajā, tur tas jau ir iztīrīts, jā, arī fiziskajā tas ir jānoņem. Un trešais, neatceros, vai es jau pagājušais to pieminēju, vai ne, ka saplūst un izlīdzsvarojas sievišķā un vīrišķā enerģija. Fizisko ķermeni, tātad sevišķa enerģija ir epifīze. Un vīrišķā hipofīze. Tātad tās izlīdzsvarojas. Vēlreiz atgādinu, ka 1. septembrī tātad šī te lielā nobīde sākas, jeb enerģētiskās izmaiņas sāk izpausties arī fiziskajā plānā. Tā. Uzsvers, ko tā kā varbūt iedod tas, ka es jau minēju, ka 27. septembrī tāda interesanta planēta kā Plutons, kas bija retrogrāda, palika direkta, Vistais no jāsiep sāka iet no savā, nevis atpakaļ gaitā, bet uz priekšu. Un tas ļoti daudz ko ietekmē. Tātad Plutons ir tā planēta, kas principā vienkārši pati kā tāda visu maina. Maina. Ja viņa visu laiku bija atpakaļ kustībā, viņa bija bremzēta, tad ja viņa tagad palaida uz priekšu, tas nozīmē, ka tās izmaiņas notiks vairāk ātrāk un jaudīgāk. Un tā visu maina, jo Plutons nes transformāciju dziļākajā līmenī. Gan iekšēji, gan ārēji. Plutons lieko palaišu prom un sadedzina. Lieko. Prom. Un sadedzina. Ir transformē. Plutonu, teiksim, viena varbūt viens no teikumiem ir, kad nomirstot vecajam, ceļas jaunais, ja teiksim tā, vecais mirst, jaunais ceļas, vecais mirst, jaunais ceļas.
kā Fēniks no kalniem. Tad ļaujiet vecajam mirt, ja baiziet, un jauno ceļu ar savām domām, vizualizācijām, vārdiem. Vēl Plutonu sauc par ļoti nopietnu reformu planētu. Tad, kad vecais mirst, tad mirst vecās gaidas, vecie uzskati, vecie šabloni, viss liekais. Tātad Plutons ir par pārmaiņām, par transformāciju, par atdzimšanu, par spēku, par lieliem resursiem. Par šo lielo potenciālu, jau, ko es teicu, kas ko oktobris nes, jo Plutons palīdz direkts tieši septembra beigās, jā, varbūt. Tāpēc pašā sākumā ir šis viss plutoniskais ļoti akcentēts. Plutons nes milzīgas globālas pārmaiņas, katastrofas, krīzes, kas var aktivizēties. Plutons arī pārskata, mēs tad esmu pierakstījis pilnu, tādu jēdzienu kā vara. Varbūt esat pamanījuši, ka tieši, nu, teiksim, pēdējā nedēļas laikā ļoti daudz, kur ir akcentēts valsts vara, ka tā tiek izmantota nelietīgi vai necilvēku labā, vai kā savādāk, kam ir vara un kā tā tiek izmantota. Savukārt, no enerģētiskās informācijas tiek uzsvērts, ka, es tūlīt arī pateikšu, kā tas sajiet kopā, tātad, varas jautājumu akcentē Plutons, akcentē tas, par ko sabiedrība šobrīd runā, bet enerģētiski tiek, nosauksim tā, ka esmu starpniekiem ir tie, kas pirmie ar sevi strādā, tiek lūgt šobrīd tīrīt Atlantīdas laika traumas. Atlantīdas laika traumas. Varbūt es dzirdēšu, ka tātad Atlantīda nogrima un Atlantīdā bija pietiekoši liels uzplaukums, bet tur arī bija tas, ka vara tika nelietīgi izmantota, vai, teiksim, vara izmantoja nevis par cilvēkiem, bet pret cilvēkiem vai arī sistēmas uzturēšanai. Tāpat kā šobrīd ir valsts, kas ir sistēma un sistēma, viņa darbojas pati savā labā. Nedarbojas ne par cilvēkiem, ne pret cilvēkiem. Tā sistēma izmanto cilvēkus savā labā kā resursus. Ja tāpēc cilvēki jūtas izmantoti, jo sistēma viņus izmanto, bet nevis strādā cilvēku labā vai pret cilvēkiem. Tāpēc Atlantīdas laikā tika arī, nu, teiksim, būti tāda pieredze, kas šobrīd gaismas darbiniekiem tīrot Atlantīdas laika traumas, tīrīt arī šo jautājumu mūsdienās par varas izmantošanu. Jā, lai tas mainītos šobrīd, šajā laikā, kas ir oktobris, un droši vien novembris, un tad vajadzētu mainīties. Līdz ar to strādājot enerģētiski, jā, mainās arī šī brīža situācija, kas savukārt tātad sasauc arī mūsu meditācijām, ja mēs tīram savas iepriekšējās reinkarnācijas. Tātad šīs Atlantīdas laika traumas vajag izdziedināt, lai
jo tajā laikā arī var tik izmantot sautīgi, krupļoti, nu var teikt slikti un nepareizi, jo arī mūsdienās līdz ar to šis atsitiens nu, atspoguļojas. Un lai tu līdzsvarot un var tikt pielietot, ja lietot adekvāti un atbilstoši, jā, tad mēs ejam un katrs tīvam. Gan sevi, gan mēs meditācijās arī savu dzimtu atlantības laikā. Un pie tam šis te varas jautājums ir aktualizējies tieši tad, kad septembra beigās, no 17. septembra laikam, jā, vai no 17. oktobra līdz 17. novembrim, astroloģiski planēta Saule, kas arī atbild par varu, ir savā vissliktākajā pozīcijā. Ja, tātad, nu, vara, teiksim tā, viņa nav tronī, bet šobrīd pašā sliktākajā pozīcijā, jo, nu, viņa jāsaprot, ka viņa ne tā ir tikus izmantota, ja, priezāk sakot, cilvēki ne tā viņa ir pielietojuši. Un uzrakstīšu vēl tos interesantos datumus. Tātad mums bija 9. septembris 2016. gada, kad saskaita ciferiņas kopā, arī šeit ir 9. Ja? Tad mums bija 9. datums, 9. mēnesis un 9. arī gadā. Tad 2. datums ir 18. septembris bija, kur atkal ir 8 plus 1 ir 9. Nē. Un 27. Kad Plutons ar mums tur palika direkts. Vēlreiz bija 9. Pie pirmā portāla palaišanas tad jau bija teikts, ka Zeme sāk funkcionēt 3 enerģija plūsmās augstām celšanai. Un tas tika septembrī apstiprināts 3 reizes. Varu vērst uzmanību, kā mēs ejam meditācijas. Pirmo mēs ejam 9 reizes, otru 18 un 27 reizes. Tātad kā 9, 18, 17. Tā. Lekcijas daļā šodien tas viss. Tagad maz starprītis un pēc tam ķersimies pie meditācijas. Pagaidām, paldies!